Re, viss ēters ir te! Liekot gulēt savus zīdainīšus, viņas nespēja nedomāt par mazuļiem, kas aizmieg bumbu patversnēs. Dzirdot ziņas par nošautiem karavīriem, viņas domā par mātēm, kuras būs spiestas apglabāt savus dēlus. Aktīvas Latvijas māmiņas ir sākušas nevardarbīgu protestu. Un turpmāk katru dienu, divos dienā pretī Krievijas vēstniecībai, būs redzami ratiņi un jaunie vecāki. Turpināja Ikīnca. Mēs vami, mēs vēs ļubam. Ďakujem. Slava Ukraiņa! Iniciatīvas autore Oksana Apsīta dzimusi Ukrainā un 12 gadus dzīvojusi pie Ļvivas. Tagad viņa ir trīs bērnu mamma un ratiņos guļ mazā Milda. Milda bija mana vectētiņa mamma, vectētiņš Kārlis savukārt ir no Latvijas. Abi vecvecāki bija izsūtījumā, tad dzīvoja Ukrainā, kur piedzimām arī mēs. Tas ir mazākais, ko mēs varam izdarīt, pavisam mazākais. Mēs šodien guldīsim bērniņus gultiņās un tētis lasīs pasakas. Un mūsu bērni nemodīsies no sprādzieniem. Visi mūsu draugi un pusa mūsu radu šobrīd Ukrainā ir pagrabos. Mēs esam Krievijas pilsoņi un iestājamies pret karu. Un pat tas, ka es atrodos šeit, var nozīmēt to, ka man neļaus atgriezties mājās. Pat tikai par izteikumiem var ielikt cietumā, bet klusēt nevar. Es esmu kopā ar Simonu, ar savu jaunāko dēlu. Tomēr mans vecākais dēls vēl ir skolā. Kamēr viņš mācās mūziku, kur viņš iespējams nekad nespēlēs koncertā. Un man šķiet, ka sievietes visā pasaulē abās robežu pusēs ir pret karu. Jā, es esmu viena no mamām, kas vēl ir ārpus patvērtnes, un es nevaru gulēt. Arī Ukrainā ir mātes ar bērniem, un tieši tā emocionālāk tiek, es uzsveru visu to, kas ir, ko liek saistībā ar bērniem, kad viņiem ir bunkuros jāmācās vai jaunajām māmiņām, kur sulīt dzemdēs. Mēs varam tiešām atnākt, vienoties, mēs varam godāt tos, kas ir krituši, un lūgt Dievu, un lūgt tiešām, lai tas karš ātrāk beidzas. Turpmāk māmiņu protests notiks katru dienu, divos dienā, laikā, kad daudzi mazuļi savos ratos guļ pusdienas miedziņu, bet virs viņu galvām ir mierīgas debesis. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.